Sveiciens visiem Jāņu dienām. Nu, jau nolīgots, un kā kuram šī diena droši vien, kad vienam otram tīri pasmaga. Bet tā kā mēs dzīvojam dažādās Eiropas valstīs, es konkrēti Vācijā, Sārma mums ir Anglijā, Kalvis arī, un man prieks, ka mēs varam atvēlēt sev šo te laiku, lai satiktos, ja ne, kā lai saka, uz vietas, ja, offline, tad online šīs iespējas ir ikvienam, un šodien es gribu padalīties ar saviem partneriem, kā saka, par viņi pastāstīs nedaudz par sevi, par savu pieredzi, par pieredzi, kā mēs pelnam naudu internetā, pelnam lielu naudu, jo būtībā mēs gribam parādīt cilvēkiem, ka šobrīd internets dod iespējas ikvienam, neatkarīgi no tās vietas, kur mēs dzīvojam, kur mēs atrodamies. Mums nevajag milzīgu kapitālu, bet īstenībā nopelnīt var ļoti daudz. Ja? Tātad šodien būs runa par iespējām internetā, kā mēs izmantojot konkrētu projektu, projektu, kurš piedāvā instrumentu, lai nopelnītu bitkoinu. Kalvi, sākšu ar tevi. Kā tu līdz šim te esi nonācis? Jo būtībā es tevi pazīstu tīri tikai online, ja mēs vēl neesam tikušies, Dievs dod, kādreiz būs tāda iespēja, un kāds ir skats uz dzīvi no šī te projekta, kā saka, redzes loka, ja kādas iespējas tu sev šeit esi atradis, un kādu tu redzi perspektīvu? Nu, sveiki, mani sauc Kalvis, čarotājs kādu 7 mēnešus, un sākumā aizgāja diezgan ātri, jo diezgan ātri ienāca pirmā izmaksa, un tā arī viss aizgāja. Sāku aicināt cilvēkus Facebookā, lielākā daļa, protams, teica, ai, neinteresē atkal kaut kādas piramīdas skami un tā tālāk, bet, nu, es sapratu, izpētīju, sapratu, ka, nu, skams tas galīgi nav. Nu, piramīdas elementi iekšā ir, bet īstenībā jau mēs visi arī to vēlamies, mēs vēlamies pelnīt no kaut kurienes, un ja mēs nepelnīsim naudu citu naudām, tad nu, savādāk ir iespējams, tā kā piramīdas elementi ir visur, bet šī ir tāda, teiksim, ja to sauk pa piramīdu, tad tā ir galīgi ne tāda negodīga, tā nav, nav jābaro kaut kā, ka tie, kas iestājās pirmie, bet pelnīt var jau kurā brīdī iestājoties, un nav atšķirība, vai pirms gada es būtu to uzsācis, vai pirms pusgada, no tā dinamika nemainās, jo tas cilvēku draugu loks, kas man ir, te arī ir iekšā. Jā, un visi darbojamies, un mani pie manā komandā ir visi saņēmuši jau izmaksas. Tā kā, projekts ir labāks ar citiem par to, kad ir ļoti ātri izmaksas, un tu redzi, kur nauda aiziet, un nekur netiek lieki nekādos produktos, viņa grūsta vai, nu, netiek, nav noplūdis, kā saka, 100% naudas enerģija aiziet cilvēkiem, kas ir iekšā, tāpēc arī ir ātri rezultāti un ir laba dinamika. Kaut kā tā. Cik tev šobrīd ir partneri tavā komandā? Nu, tava pirmā līnija man ir ap 16, pirmā ir ap 16, par otro ir 64. Nu, trešais, nu, tur jāskaita, tur dziļāk aiziet. Un saki, kādi ir tava paša rezultāti, ja teiksim, un kā partneri šobrīd... Es apskatījos, vakardien man bija... Partneri man ir citi saņēmuši kādas zelta izmaksas, piemēram, man ir partneri, kas otrā līnijā saņēmuši zelta izmaksas arī jau. Pašam man ir, skatījos, vakar bija 0,6 bitcoins. Tas ir, nu, ap naudā 40-41 tūkstoti eiro. Jā, jā. Priekš 7 mēnešiem tas nav slikti. Tas ir pirmais projekts, kur man īstenībā ir tik labi rezultāti. Tieši finansiāli. Bet, nu, ir jāstrādā arī. Nav citreiz liekas grūti tikt tiem cilvēkiem klāt, jo viņiem vajag bloki virsū. Bet te jau nevajag daudz cilvēkus. Galvenais vajag vismaz divus partnerus, kas saprot, kas tā pa lietu, un tad tā lieta aizies, tad nekas nevar īsti neaiziet. Galvenais, kā nodot informāciju. Saki, vai tev ir kāda īpaša stratēģija, ko tu piedāvā saviem partneriem? Ko jā, tu man ir stratēģija, man ir tiem, kas, jā, atvainojos, es skatām pa priekšu, tiem, kas, nu, ļoti gribētu, bet viņi saka, nu, tomēr nav nekādu brīvu līdzekļu, es arī iedodu līdzekļu sākumam, un es saku, piemēram,
Nu, ko es saku? Es vienkārši pārskaitu līdzekļus, un kad cilvēks saņem izmaksas, es dabūju atpakaļ. Bet tā nav laba stratēģija, ko ieteikt visiem. Jo, ja cilvēks neiegulda savus līdzekļus, viņš arī neinteresējas, kas notiek tālāk sistēmā. Un, jā, viņš saņem to izmaksu, bet viņam viņa atnāks ne par ko. Un ja nevienu neuzaicina nākamā, jāgaida diezgan ilgāk. Un es tomēr ieteiktu vismaz divus cilvēkus uzaicināt un uz pasīvo. Nu, nāk tiekšā uz pasīvo sākumā. Bet vismaz, ka saņem izmaksas, tad sāk kustēties, jo sistēma ir laba, un viņa darbojas arī tiem, kas vien uzaicināt, bet nu, tomēr forši būtu visi aicināti, jā. Jo lielāka sistēma, jo labāk visiem. Kā tu domā, kāpēc cilvēki baidās un vispār, kādas būtu šeit bailes konkrēti šīta projektā, no kā būtu jābaidās? Nu, nav jau šajā, ko baidīties lieta jau tāda, ka tu jau nepaspēji cilvēkam izstāstīt, ka šeit, kas tas par projektu un ka nav no kā baidīties, viņam jau ir salikts bilde pirms tu atver muti, jo viņam, ja ir kaut kas, kaut kur, kā saka, kaut kāda iespēja, kurai var dabūt pasīvu ienākumu, tā tad ir kaut kas nav labi un mani grib apkrāt, jo visiem liekas, ka bez maksas jau nekas nebūs tā, nu, nekur, tas siers lazdā un visi šitie stulbē stāstiņi. Nu, vienkārši cilvēks neiedziļinās, kad mūsdienās ir jau nāk tiešām arī godīgi projekti iekšā. Un es zinu vairākus labus projektus, bet šajā ir tiešām tas labākais tas, ka neaiziet nekur, un nav jāpērt, tad neaiziet nekur zudumā naudam, ka tu vari pats izpētīt, kur nonāks tos nākamais klons, un vēl tas, ka tu vari pats pirkt klonus. Mēs vēl varētu stāstīt arī par to, ka tā nav piramīda, bet matrica, un pat ja kādu dienu vai divas kaut kā cilvēki nepēk un nenotiek kustība, ka nekas nav parāds šai sistēmai un nekad nekas nevar sabrukt, jo nav kam brukt, jo nauda tiek uzreiz automātiski izdalīta pareizi visus, kā vajag, kā saka. Un notiek ļoti ātri, izmaksas ir ātri, es 10 minūtēs, citreiz no Binance var izņemt, tas atklīst no Binance arī. Un jā, un viss notiek Bitcoin bāzes, kas arī ir labi, jo viņš aug. Un līdz ar to auga arī tā naudiņa, pa ko ir nopirti kloni. Bet sīkāk, es domāju, jāizpēta, jānoskatās cilvēkiem prezentāciju un tur var visu saprast. Un es neredzu viemas un nepievienoties, kaut vai vienkārši tā pat pievienoties un nu, kā būs, tā būs. Nu, zaudēt, te nav ko. Nav iespējams zaudēt. Nu jā, cik tu ilgi jau esi pats ar kriptu, kā lai saka, interesējies septiņi, un izmantoju? Ar kriptu jau 7 gadi, es nu, kriptu jau daudz ņemos, bet... Bet es parasti vienkārši viņu pieku un pārtevu arbitrāža, bet tas ir, tā ir vairāk tā kā azartspēle, kad tur jau reāli, nu, tev liekas, ka tu kaut ko kādu dienu kāds pluseņš ir, bet ja tu sarēķini to treidošanas visu laiku kopā, tad nekāds baigais pluss nesanāk. Čaroja tā tikai būs. Nekāda mīnus nevar būt. Ko tu iesaki tiem cilvēkiem, čaroja, kas vēl baidās, kas vēl gaida kaut ko, ja kāds būtu tavs novēlējums? Nē, nu, principā, es viņiem, nu, es pat viņiem neko neiesaku, nu, lai gaida, bet lai saprot ar to, ka cilvēki jau nebeigsies, bet visdrīzāk būs tā, ka tavu draugu jau uzaicinās kāds cits, un tā, ka tu pats iestāsies, tev var nebūt vairs draugu apkārt, kas šeit nepiedalās, jo šis projekts nevar neaugt, viņā nav mīnusu. Es biju kaut ko vienu mīnusu savā galvā izdomājis, Nu jā, mīnus ir tāds, ka ja tu esi pasīvi iekšā, tad ir ļoti lēnu jāgaida izmaksa, ja tava komanda nekustās. Bet nu, man ir bijis tā, ka vienas nakts laikā cilvēks saņem zelta izmaksu tikai tāpēc, ka īstajā brīdī nopērk konu. Bet tie ir dažādi gadījumi. Cik ir Visādi zelta gadās, izmaksa? Bet, nu, nav... Pastāstīju klausītājiem droši vien, jā, mēs te jau esam visi partneri un zinām, kas, kurā, kā saka, cik var saņemt. Cik ir zelta izmaksa konkrēti un kāds ir tos labākais rezultāts? Mans labākais bija ar zelta, vēl nav platīna bijusi, tikai zelta izmaksas, 5500, bet man ir bijušas jau 2 zelta izmaksas, man pašam ir kaut 11 vai 12 zelta kloni, kas pēc tam ar laiku nesīs un pasīvi ienākumu, un jā, īstenībā, nu, lielākā izmaksa vienas nakts laikā man ir bijusi, jā, 2 zelta izmaksas, tie ir 5500 dolāri, tas ir, jā, es pamodos, ieraudīju, super, paldies, paldies tam, ka tas tā notiek. Jā, paldies tev, Kalvis Sārma, ko tu gribi piebilst visā šajā sakarā, jo Kalvis ir tev, kā lai saka, tavs atradums tīri internetā, jā, un nav taisnība, ka cilvēks saka... Es jau viņai teicu, es viņai džekpots.
džekpots, jā. Jo, nu, tiešām katram, ja būtu tādi pāris džekporti kā tu, kurš nebaidās un kurš iet uz priekšu un arī aizrauj savus partnerus, īstenībā, jā, internets, tās ir, kā lai saka, iespējas bez robežām, jā, praktiski internets neierobežo, internets dod milzīgas iespējas un, ja katrs cilvēks to saprastu, tad, nu, mēs visi esam ārzemēs, jā, savā laikā kaut kādu apstākļu dēļ aizbraukuši prom no Latvijas, bet tai pašā laikā mūs, protams, apvieno Latviju, apvieno mūsu latviešu valoda, jā, un, protams, ka gribās palīdzēt cilvēkiem arī tiem pat, kas ir aizbraukuši, jā, jo, nu, īstenībā tā ir tīra tāda neliela arī ilūzija daudziem, kad dzīvojot ārzemēs, nu, tur jau viss krīt no gaisa, jā, bet patiesība jau ir tāda, kad mājas sienas palīdz, ja, un es domāju šobrīd, ja, kad es esmu prom no Latvijas jau 30 gadus, ja, tu pats cik ilgi jau esi Anglijā? 12 gadus. Projā. 12, jā, Sārma, kāds man ir tavs skatījums? 15, jā, man tūliņ būs 15, jā. Nu, ko es varu piebilst, lai nebūtu mums jātērē laiks? Nu, es vienmēr es teiktu dzīvē tā, es esmu pirkus reizēm loterijas, bet es nekad neesmu vinējusi. Tad šoreiz es tiešām esmu izbūkusi džekpot vismaz interneta vidē, ja? Un man milzīgs prieks pa kalvi, es ļoti gribu ar viņu satikties dzīvē, ja? Un parunāties un satikt arī viņa partnerus, ja? Uztaisīt dzīvo semināru, te patās netālu, mēs viens no otra esam, ja? Bet, ko es gribu piebilst tieši par projektu, es pilnīgi piekrītu Kalvim. Šis ir tas projekts, kurā īstenībā nevar zaudēt, jo matrica kā tāda vispār nemirst. Mēs esam diezgan ilgu laiku pastrādājuši ar matricām, un ja es sākumā turējos ar visām četrām pret matricu, tad es tās sapratos, ka tas ir viens no tiem mārketingiem, kur nedarbojās reālā piramīdas sistēma. Ja? Jo man ir ļoti daudz pasīvie partneri, un ir tas lielākais mīnus, ko Kalvis teica, kad viņiem ir jāgaida ļoti ilgi izmaksas, ja viņi paši neko nedara. Jo mums sākās, mūsu komanda veidojās no tā punkta, kur mēs iekrītam, un ja mēs sākam kaut ko darīt, tad mēs veidojam savu komandu uz leju. Mēs nekad neskatāmies, kas notiek uz augšu. Mēs skatāmies uz leju, kā palīdzēt saviem partneriem. Un tieši tās mums dod šo iespēju bīdīt, nu, palīdzēt savai komandai, saņemt viņiem arī izmaksas, un es bieži tā, nu, ja tev ir tik negatīva pieredze, nu, labi, nāc iekšā un paskaties, pavēro, ka cilvēki nopelna, jo tu zaudēt neko nevarēsi, un vēl ir viens liels plus, kad es vienmēr to pieminu, jo es arī pati strādāju. Ar produktu kompāniju, ja, kad šeit nav šo ikmēneša tēriņu uz produktiem. Ja mēs arī izvēlamies kaut kādu konkrētu līmeni, tas ir pilnīgi vienalga, vai tā ir bronza pa 50 čarām, tātad tie dotā momentā kaut kādi $36, vai tas ir sūdraps 300, ja, tātad attiecīgi vairāk, vai tas ir zelts 1500, vai tas ir platīns, vienalga, kurā mēs arī ieejam, ja? Bet mēs to izdaram vienu reizi dzīvē. Tālāk mēs ģenerējam naudu no tās naudas, ko mums iedo projekts. Un tās ir milzīga atšķirība. Nevis, ka man ir jāizņem no kabatas, un man ir, pieņemsim, mājā istabā jau noliktava, un es nezinu, kā tik no šīs preces vaļā. Un tā ir šī milzīgā atšķirība ar šo projektu. Ja? Ka tā kā Kalvis teica, ir reāla nauda, kura aiziet pareizi, tā kā viņa ir sadalīta pēc mārketinga, viņa aiziet 100% pie konkrētiem cilvēkiem. Un tas ir cilvēkiem jāsaprot, ja? Kad bez naudas nekas nenotiek pasaulē. Jūs nevarat atvērt nevienu biznesu bez naudas. Jūs nevarat veikalā nopirkt maizi bez naudas. Ja? Kur nu vēl uzsākt biznesu? Tā kā ar to ir jārēķinās. Nu, ko cienījamie partneri, paldies, ka atradāt laiku.
Vēlu visiem foršus rezultātus, pēc iespējas ātrāk, lai ripo pirmais bitkoins maciņos. Un, protams, kad tiem, kas vēl šaubās, ja, tad šis projekts vienkārši nu, jau ir pārbaudīts un viņš dod rezultātus. Nebaidaties no darba internetā, tā, protams, tas arī ir tāds pats darbs kā visi pārējie, bet šis darbs jums ar laiku var dot gan pasīvu, ja, gan kolosāls iespējas uzlabot savu finansiālo situāciju. Sekojiet līdzi informācijai, ienākiet mūsu grupā, linku atradīsiet zem šī te video un līdz nākošai reizei, lai visiem izdodas un pieņemiet sev vispareizāko lēmumu. Visiem, kā saka, veiksmīgu Jāņu dienas noslēgumu. Mums šodien ir sudraba lietus, ja Kalva apsveicu tev ar kārtējām izmaksām sudrabā un lai kopā mums visiem izdodas. Labi. Tā, atā. Labi, pagaidām atā. Atā, paldies.